Re, viss ēters ir te! Kārļa Lāča mūziklu Pūt vējiņi kā kvalifikācijas eksāmenu domkoru skolas mūziklu nodaļas 4. Kursam izvēlējās paši audzēkņi. Tajā ir spēcīgas lomas visām kursa absolventēm, vilināja arī iespēju dziedāt latviešu valodā. Atskaņot Lāča sarežģītās muzikālās partijas ir izaicinājums un reizē arī apliecinājums, ka Latvijā veidojas spēcīga mūziklu izpildītāja paaudze. Ir ļoti, ļoti spēcīga. Viņi ir sev jau pieteikuši citos mūziklos un, manuprāt, to dara spoži. Mēs sākām jau ļoti laicīgi mācīties visus šīs dziesmas. Es domāju, priekš mums, kā ļoti daudzi no mums ir gājuši koros, un vispār tā dziedāšana mums ir tā primārā lieta, ko mēs mākam, tāpēc iemācīties nošu tekstu. Tas varbūt nav tik sarežģīti, kā varētu būt citiem, bet, protams, izstrādāt to visu. Tas bija darbiņš, un tur mēs kopā ar Rūnu pavadījām ļoti ilgas stundas klasītē, kur mēs katru detaļu mēģinājām izstrādāt. Te nāc kā bērnu spēlītēm, baidā kā runcis nāk uz spēlītēm. Uzveduma tapšanā iesaistīti arī Rīgas baleta skolas, Jaņa Rozentāla mākslas skolas un Rīgas mākslas un mediju tehnikuma jaunieši. Es nekad nebiju taisījusi nevienam horeogrāfijas iepriekš. Man likās, tā kā šis ir tas brīdis, kad es varu salikt visu, ko es vienmēr esmu vēlējusies kādam uzlikt. Beigās sanāca, man liekas, kaut kas ļoti moderns un džezīgs, bet jā, pašā laikā laikmetīgs un kopumā interesanti. Jaunā mūziklu iestudējuma darbība risinās dažādās Rīgas vietās pie ūdeņiem. Atbilstoši tematikai izrādes noformējums atgādina Pludmali. Šie nebūs vizuāli tautiskākie Pūt vējiņi, kādu Latvijas skatītājs ir redzējis, taču tajā pašā laikā es domāju manu un nedaudz jaunāku paaudzi raksturojošākie Pūt vējiņi. Kārļa Lāča mūzikla Pūt vējiņi jaunākais iestudējums Nacionālās mākslu vidusskolas Emīla Dārziņa koncertzālē būs skatāms 7., 8. un 9. jūlijā. Līga Gaigala un Igors Stāts, Latvijas televīzija.